Labvakar skatītāji šajā svētka nedēļā 15. novembris un laiks rādījumam skats no Ventspils notikuma cilvēku viedokļi. Un šajā vakarā studijā Zane Birzniece. Šodien rādījumā stāstīsim par jaunu vides objektu, kuru plānots pabeigt līdz pat pirmajai adventei. 11. novembrī Ventspilī izskanēja koncerts, kur 10 dziesmām tika speciāli radīta aranžija, iedvesmojoties no kinofilmas Dvēseļu putenis. Un vēl informēsim par jaunākām izstādēm, kuras šobrīd apskatāmas pilsētā. Līdz ar Latvijas pievienošanos Eirozonai no apgrozības izzuda lats, Latvijas nacionālā valūta, kas nosaukumu iegūta 1922. Gadā un kas pēc padomju okupācijas Latvijas iedzīvotāju maciņos atkal atgriezās 1993. Gadā. Un šogad latam aprit tieši 100 gadi. Ventspilī šobrīd top šai lata monētai veltīts mākslas vides objekts. Lata monēta, tas laikam tāds vēsturisks pasākums, tomēr ir Latvijas vēsturē. Un Ventspils pašvaldība, var teikt, vienu retiem Latvijai, kas varbūt pat vienīgā, kas mēģina saglabāt lata kā simbolu un to radīt tādu lielu skulptūru izveidot. Šai sakarā tika izveidots metu konkurss, kurā startēja 21 pretendents. Un konkursa rezultātā Gļevs Panteļejevs uzvarēja šo konkursu, un tas ir ļoti tāds savdabīgs figūra, tad būtu lata monēta, no kuras lec laukā lasis. Skulptūras lielums vērienīgs – 3,8 metri diametrā, un tā veidota no alumīnija lējuma. Pats skulptūra jau ir izveidota un sagatavota uzstādīšanai, bet vēl pirms tam jāveic arī teritorijas labiekārtošana, kas šobrīd aktīvi notiek. Šeit objektā jau ir izveidots granīta segums. Tuvākās dienās pienāks pēdējā krava no Spānijas ar granītu. Kā jūs zināt, tagad Latvijā vispār būvmateriāli ļoti aizkavējās viss piegādes, gan apgaismojuma ķermeņi, gan būvmateriāli daudz, un arī granīts šeit ļoti aizkavējās. Mums bija jau, mēs jau plānojuši, ka varētu ātrāk jau pabeigt darbus, bet un tiemžēl tikai šonadēļ pienāks pēdējā krava, un tiks pabeigt nākošu nedēļu arī būvdarbi šeit. Pats skulptūra atradīsies Livonijas ordeņa pilskalnā, un arī šī vieta izvēlēta ir ar nolūku. Ka šeit tā pils ir, ja, un pils, tas ir, tā ir vēsture, un pilsēta sākās jau no pilīm, un tā tālāk attīstās visu pilsētu būvniecība. Bet, protams, ir tik vērtēts ļoti daudz vietas. Attīstības komisija nemaldos trīs reizes šo jautājumu, tik skatīts jautājums, un dažādas vietas arī pilsēta centra izvēlēts. Arī tur, kur pie Strūklakas arī lietussargs otrajā pusē bija paredzēts būvēt, bet arī tur tāds izskatīts versija bija, tā kā vietas bija daudz, bet nu, komisija izšķīrās par šo. Turklāt lata monētas Ventspilī tika ievests arī ar kuģi, un šeit pat blakus Ostcils promenādē kuģi kustība arī notika. Sadarbība ar Latvijas kultūras veidotāju Gļebu Panteļejevu Ventspilī jau ir vairāku gadu garumā. Telnieks veidojas tādas skulptūras kā lietussargs un arī lāses, kas atrodas Ventspils augstskolas pagalmā. Ar katru jaunu projektu es vienmēr pats sev, tas ilgs, protams, izdomāju problēmas, ja? Bet tas problēmas ir ļoti interesantas un man patīk risināt viņas. Un šajā ziņā Lats bija kaut kur tāds, nu vēl nepieredzējis priekš man tehniskā ziņā un arī radošajā ziņā kaut kur. Konstrukcija ir ārkārtīgi komplicēta, ja? Tur vajadzēja ļoti nopietnas konstruktora arī aprēķins, lai tas viss tā kā nu, turētos, jo tas lases principā turās uz viena punkta, uz astes, ja? Un viņš lec ārā no monētas. Virzienā, ja, jo ideja bija tāda, ka lats, kas bija nacionālā valūta un kas ļoti daudz ar ko saistīts mums visiem, ja, praktiski emocionāli, garīgi es pat teiktu, ja, jo tas bija ļoti svarīgs arī tāds garīgs simbols, mūsu brīvības un neatkarības simbols. Ja. Plānots, ka skulptūra pilnībā tiks pabeigta jau uz pirmo adventi, bet atklāšanas datums vēl tikai tiks izziņots. Lačplēža dienā teātra namā Jūras vārti izskanēja koncerts ar nosaukumu Ieklausies dvēseļu putenī, jauktā kora Ventspils, Ventspils kameroorķestra un instrumentālās grupas izpildījumā pie diriģenta pults Aikars Merī.
Pēc kinofilmas Dvēseļu putenis radās ideja izveidot vokāli instrumentālu programmu senajām strēlnieku dziesmām, kuras filmai tika veidots ar Reiņa Sējāna apdari, izmantojot elektroniskās mūzikas neierobežotās iespējas. Šai programmai Andris Sējāns izveidoja latviešu strēlnieku dziesmu svītu Big Bandam, Stīgu orķestrim, korim un solistiem. Man ir prieks, ka ir dota iespēja jaunajiem solistiem izpausties, un man arī Aigars palūdz, lai es sameklēju tādas balstis, kuras piestāvētu katrai šai dziesmai. Un daži no tiem ir Rīgas Doma korskolas audzēkņi un mācās arī pie manis. Meitenes ir jau absolvējuši, un Edvarda Griezes mācīja Ventspils mūsu skolā, kad arī šeit es strādāju. Tā kā nu jau mēs esam skatos kolēģi un otrā daļā. Mēs visu laiku duetā dziedāsim un ir ļoti brīnišķīgi kopā uzstāties ar tiem, kurus tu esi tā kā mācījis, bet tagad jau ir īsti mākslinieki. Koncertā piedalījās daudz solistu, ne tikai Anī Putniņa. Strēlnieku dziesmas dziedā arī Toms Kaldarauskis, Edvards Grieze, Kate Kokamegī, Vaida Vovere, Edvards Rediko, Patriks Tabaks un Uga Gundars. Tauru skaļās, kad viļojas gaļas, cauri pilsētas vecajiem vārtiem ienāk latviešu strēlnieku pūš aiz aizkariem augstu pielūra meičas atstījas priecīgi mīt domā strēlnieki meiča ir daļa vai kāds brīnums ja iesilstiem Tā, kad es iepazinos ar šo svītu, ja viņi tādu dēvē dvēseļu puteni, un tad man uzreiz iekrata pilnīgi visa dziesma sirdī, un es ļoti uzmanīgi klausījos, ļoti vispār daudz klausījos sākumā. Un pēc tam, kad mēs dziedājam, man tiešām šķita, ka katrs solists ir piegājis tā dziesmai, kas bija iedot arī īpaši tā kā pietāt un iedziļinājies tekstā, un mēģinājies atgriezties kaut kādās tādās... mēs nevaram atgriezties varbūt tādās emocionālās sajūtās, kāds ir bijuši arī smagās sajūtās, bet pie mani dziesma Latvija, kur tavi dēli, tur ir īpaši tāds arī sāpes iekšā, un tad īstenībā teksts ir prioritāte šoreiz, kaut arī mūzika ir burvīga, bet tas viss ļoti sabijās kopā. Pirmajā pasaules karā strēlnieku dziesmām bija nozīmīga loma, tam piemīt ļoti liels spēks iedvesmot karavīru, bet mums visiem celt nacionālo pašapziņu. Vai jums šķiet viņas uzrunā šobrīd? Viņas ir tik ļoti senas. Viņas noteikti nav aktuālas šobrīd, bet tik un tā viņas izpilda, viņas atcerās, un viņas ir ļoti lipīgas, arī godīgi sakot. Ir kāda, ko gribētos dungot? Putnē, divduiņas, jā. Tas būtu jau skaisti. Es jūtos kā īsti latvieta, un es tā kā izvelku no ikdienas un atceros, ka es dzīvoju Latvijā un ka es esmu latvieta. Kā ir ar tevi? Es esmu noskatījies arī Dvēseļu puteņu filmu un man pašam arī tieši šis liekas ļoti, kā teikt, latviski, kad ir vēl arī šis koncerts. Sadarbojoties filmas režisoram Dzinteram Drēbergam, Mārim Mihelsonam un Rēnim Sējānam, tika radīts jaunas muzikālās apdares 10 latviešu strēlnieku dziesmām, kas Latvijas iedzīvotāju atmiņā saglabājušās no paudzes paudzē. Teātrinamā jūras vārti skatām mākslinieki Ilmāra Blumberga izstāde ar nosaukumu Neredzamā nozīme. Tajā apskatām dažādas tehniskās darināti mākslas darbi, kuras veidojis pēdējos 30 savas darbības gadus. Ilmāra Blumberga personāla izstāde Ventspilī ir jau otro reizi. Ilmārs Blumbergs ir ļoti spilta personība, bija, diemžēl, jau pagātnes formā. Viņa atstātais mantojums ir ļoti, ļoti plašs, un man prieks redzēt, ka liela ir ļoti pārdomāta ekspozīcija, kurā atklāja ļoti dažādas šķāpnes.
Izstādē apskatām gan liela formāta glezniecības, gan grafikas darbi. Ekspozīcijā iekļauti darbi no mākslas cienītajiem pazīstamiem Ilmāra Blumberga cikliem, kā piemēram Venēcijas zīmējumi, kas izveidots 2004. Gadā, laikā, kad mākslinieks Venēcijā arī dzīvoja. Vairākos darbos redzams arī Ilmāra Blumberga pašportrets. Diezgan ilgu laiku viņš strādāja uz tāda papīra, ļoti specifiska smāka papīra, ko viņš pats dēvēja par ziloņu papīru, jo viņš uzskatīja, ka papīra struktūra atgādina ziloņu ādu. Un nu, kaut kādā mērā šie darbi, kas ir man aiz muguras, ir uz šīta konkrētā papīra tapuši. Ilmārs Blumbergs 1972. Gadā absolvējis Valsts tēlotāju mākslas akadēmiju un līdz 1984. Gadam strādājis Dailes teātrī. Vispirms par scenogrāfu, pēc tam par galveno mākslinieku. Man šķiet, tas ir arī ļoti likumsakarīgi, ka viņš tiek eksponēts teātra namā, jo būtībā Blumberga scenogrāfijas ir pasaules slavenas. Mākslinieks darbojies tādās jomās kā glezniecība, grafika, sietspiede, litogrāfija, instalācija, tēlniecība, dizains, scenogrāfija, kostīmi, fotogrāfija, grāmatu ilustrācija, kino, kā arī performances un audio ieraksti. Viņš bija ārkārtīgi spilgta personība, ar kur bija ļoti interesanti sarunāties. Man ir bijis tas gods pāris reizes ar viņu runāties par ļoti dažādām lietām un tas ir atstājis kādas neizdzēšama iespaida. Pēc mākslinieka nāves viņa izstādes turpina rīkot Blumberga fonds un teātra namā Jūras vārti. Šī izstāde būs skatām līdz pat 8. Janvārim. Novembrī Ventspils muzejā atklāts trīs izstāžu cikls ar nosaukumu Kustīgās nekustīgās bildes. Visos trīs pils stāvos izvietots trīs dažādas izstādes – fotogrāfijas, grafikas un muzeja ekspozīcijas krājuma izstādes. Muzeja zālē otrā stāvā apskatām izstāde ar nosaukumu Zīmējumi, kuras radīs mākslinieks Modris Brasliņš. Un tie ir fotoreālismā radīti darbi, kas labi sasaucas ar fotokluba kursa izstādi, kas izvietojusies vairākos pils stāvos. Pārsteidzošais superreālisms ir redzams 16 grafiskos portretos. Mākslinieki interesē iespēju fotogrāfiju kā tiražējumu formu pārvērst unikālā, vienā eksemplārā. Ja fotogrāfijā fotogrāfija objektīvs un mehānismus, tad Modra Brasliņa darbos ir jūtams dzīvās rokas zīmējums. Daļa darba radīta Vācijā, daļa Latvijā, mākslinieks retrīko izstādes, tāpēc šī ir vienreizē iespēja, kas apskatām līdz decembra sākumam. Tas arī viss šajā nedēļā vēl pie TV ekrāniem. Mēs tiksimies vienu reizi 17. Novembrī kanālā RedTV pulkstens 17.30. Uz tikšanos!